Ar jaunā mācību gada sākumu mācības uzsākušos apsveic Ventspils tehnikuma direktore Kristīne Vāgnere, valsts prezidenta kancelejas vadītājs Gundars Daudze un citi svinīgā pasākuma viesi. Katrs no mums noteikti atceras savu pašu 1. septembri, kad mēs mazliet satraukti, mazliet uztraukušies, tā pašā laikā lepni devāmies uz skolu un sākām iet 1. klasē. Un no vienas puses tad bija tā sajūta, ka nezinu, kā nu būs, un tāds neliels uztraukums, jo tomēr tu esi prom no mājām. No otras puses bija arī leprums par to, ka tu vairs neesi nekāds sīkais, jo tu jau esi skolnieks. Valsts prezidenta kancelejas vadītājiem, atskatoties atpakaļ pagātnē, ir daudz atmiņu par bērnību un jaunību. Katram no mums ir bijuši arī tādi 1. septembri, tīpaši kādā klasē 4., 5. Vismaz godīgi var pateikt, ka man tā ir bijis, ka es domāju, ka atkal tas 1. septembris, varēja taču vēl pāris nedēļas paspēlēt futbolu vai padzīvot pie vecmāmiņas laukos. Un tad pēc tam nāk tā apjausma vēl pēc dažiem gadiem, ka 1. septembris tas ir jauns darba cēliens. Es gribētu uzsvērt šo vārdu darbs, darba cēliens, jo mācības un mācīšanās tas ir smags darbs, kurš savus augļus nedod uzreiz, bet kur augļus mēs izbaudām pēc tam tālākajā dzīvē, jo atkarībā no tā, kādu izglītību mēs esam ieguvuši, no tā ir atkarīgs, cik mēs esam vajadzīgi un pieprasīti darba tirgu, cik mēs labi varam dzīvot paši un apgādāt savu ģimeni un kā mēs varam attīstīt paši savu valsti. Jaunajā mācību gadā Ventspils tehnikums savas durvis svēra vaļā vairāk nekā 700 studentiem. 316 pirmkursnieku vidū tikai 121 ir no Ventspils. Atbraukušie pirmkursnieki ir no dažādiem Latvijas nostūriem – Talsiem, Saldus, Liepājas, Bauskas, Jēkabpils un Rīgas. Viņi šeit apgūst 17 mācību programmas. Es domāju, ka tas norāda uz to, ka Ventspils tehnikums tiešām ir viena no Latvijas labākajām mācību iestādēm, kas dod saviem audzēkņiem labu un konkurētspējīgu izglītību. Ventspils tehnikums ir viena no tām profesionālās izglītības iestādēm, kas ir veiksmīgi uzsākusi duālās apmācības modeli. Tas nozīmē, ka arī potenciālie darba devēji iesaistās mācību procesā. Tas nozīmē, ka audzēkņi mācās strādāt jau uz tām iekārtām, uz tādām iekārtām, uz kādām viņi strādās pēc tam, kad būs ieguvuši izglītību. Tas nozīmē, ka darba devējiem ir pilnīgi skaidrs jau, ka viņi iegūs kvalificētu, labi strādājošu darbinieku, un tai pašā laikā tas nozīmē, ka audzēknis zina, ka viņam ir garantēts darbs pēc mācību iestādes beigšanas. Pateicoties tehnikuma sadarbībā ar dažādu jomu uzņēmumiem, darbu studentiem atrast grūtības nesagādā, jo prakses laikā students uzņēmējiem var pierādīt savas spējas un pēc tam turpināt darbu. Pateicoties noslēgtajiem līgumiem, nodarbības notiks ne tikai skolas iekštelpās, bet arī Ventspils metināšanas rūpnīcā, Olimpiskā centra viesnīcā un labiekārtošanas kombinātā. Viens no aktuālākajiem jautājumiem, kurš interesē gan studentus, gan pasniedzējus, ir, kad viņi varēs pārvākties uz jauno ēku. Mācību kvalitātes absolūti neiespaido, jaunieši ir pieraduši, tīpaši tie, kas ir jau to gadu izbaudījuši. Un es domāju, ka veiksmīgi mums iekļausies arī 1. kurs šajā pat sistēmā. Ar lielām cerībām, protams, ka mēs iespējami ātri nokļūsim atpakaļ savās vecajās telpās. Optimistiski tas varētu būt 2. semestris, bet es domāju, ka nebojāsim mācību procesu un droši vien, ka mēs sāksim ar tādu lustīgu ballīti un atklāšanas pasākumu nākošā gada septembrī 1. Pēc Ventspils tehnikuma rekonstrukcijas jaunais nosaukums būs Ziemeļkurzemes profesionālās izglītības kompetences centrs. Kopējie izdevumi par jaunās ēkas celtniecību ir 15,5 miljoni eiro, no kuriem 86% sedz Eiropas Savienība. Es gribētu uzsvērt to, ka arī Ventspilī ir sava gaismas pils, un tā ir tehnikuma jaunā ēka, kuru mēs redzam šeit pat blakus Dzirnavu dārzam, ceļamies un kur visu laiku notiek darbu. Un es esmu pārliecināts, ka nākošā gada 1. septembrī mēs visi jau pulcēsimies tur. Un tas ir vēl viens pierādījums tam, ka Ventspilī māk atbalstīt labas idejas un novest tās līdz realizācijai. Ja es runāju par to, kādu mēs sagaidām mācību gadu, tad es varu pateikt tikai milzīgi paldies Ventspils pašvaldībai par to, ka ir dota iespēja mums jauniešiem dzīvot dienestu viesnīcās, kuras ir Ventspils pašvaldības komerces sabiedrībās.
Un līdz ar to mēs varam nodrošināt to, ka visi tie jaunieši, kas 230, kas grib dzīvot dienestu viesnīcā, visi tie arī varēs dzīvot. Un tieši tāpatās arī nodarboties ar sportu un interešu izglītības pasākumiem, jo visas šīs bāzes uz skolas remontu laiku mums piedāvā pašvaldība. Tā kā tiešām milzīgs paldies par atbalstu un iedziļināšanos mūsu situācijā. Savā apsveikuma runā Gundars daudz īpaši uzsvēra izglītības nozīmi gan individuālā, gan valsts nozīmē. Nobeigumā es gribētu novēlēt visiem veiksmīgu jauno mācību gadu, atcerēties to, ka amats ir viss pamats, jo tad patiešām viss arī izdosies, un tad būs labklājība gan mums, gan mūsu ģimenēm, gan mūsu valstī. Lijāna Kidlīte, Anita Rižakins, Žodziņš, Kurzemes televīzija.